Valsts kontrole šodien publiskos liederības revīziju, vai uzņēmējdarbības inovāciju politikas plānošana un īstenošana ir efektīva un veicina uzņēmumu produktivitātes un konkurētspējas pieaugumu. Lai uzzinātu vairāk, šorīt uz interviju esam aicinājuši valsts kontrolieri Rolandu Irkli. Labrīt! Labrīt! Vispirms iezīmējiet, cik plaši vispār ir atbalsts uzņēmējdarbības inovācijām. Tur laikam jāskata dažādi plānošanas periodi, tur tā dinamika kāda ir. Iepriekšējā plānošanas periodā, kas bija 14. 20. Gads, tad šis finansējums, publiskais finansējums, kur lielākā daļa ir Eiropas Savienības fondi, bija 680 miljonu eiro apmērā, un uz nākamo periodu, kas ir šobrīd sācies un ilgs līdz 27. Gadam, ir iezīmēti 720 miljonu eiro. Tā kā finansējums ir diezgan apjomīgs, un tas, kas mums bija svarīgi vērtēt, vai iegūdošo finansējumu, mēs arī panākam kaut kādu progresu, jo mēs diezgan ilstoši zinām stāstu par to, ka Latvija tiek uzskatīta par lētu darbspēku valsti, ka mūsu uzņēmumi nav pietiekami produktīvi, konkurētspējīgi. Un, protams, tas ietekmē mūsu visus. Tas nozīmē zemākas algas mūsu iedzīvotājiem, mūsu darbiniekiem, lēnāku ekonomisko izaugsmi, un mēs, protams, gribētu vairāk. Un tas veids, kā sasniegt vairāk, ir tiešām investējot inovācijās, attīstot uzņēmumu produktivitāti, investējot tehnoloģijās. Un, lai to panāktu, attiecīgi ir jāinvestē gudri, nepietiek. Mēs vienkārši tērējam naudu kaut kur. Apgūstam šos fondus, bet arī, lai mēs investētu gudri tādā veidā, lai tas nestu šo te produktivitāti un konkurētspējas pieaugumu. Progress ir? Atsevišķās jomās progress ir, bet tas ir acīm redzam nepietiekami. Ja mēs skatāmies to starptautiskos reitingus inovāciju jomā, tad mēs turamies tajā apakšgalā joprojām, un citas valstis, tā skaitā mūsu kaimiņu valstis, mums ir kāda gabaliņa priekšā. Un, piemēram, mēs skatāmies kāds atsevišķs rādītājs, un viens no rādītājiem, ko bija mērķēts sasniegt ar produktivitātes pieaugumu, ko 15. Gada bija, ka produktivitāte apstrādes rūpniecībā pieauga par 40%. Rezultātā mēs esam sasnieguši 26% pieaugumu, tā kā neesam stāvējuši uz vietas, bet tas vajadzīgais progress nav sasniegts, un attiecīgi līdzīgu valstu vidū mēs esam iepalikuši. Tad sanāk, ka tomēr mēs tikai ejam uz priekšu, bet vienlaikus skrienam nopakaļ tam jau braucošajam vilcienam. Nu jā, mēs gribētu, lai tas temps ir ātrāks un lai tie rezultāti būtu ātrāki. Un tas, ko mēs redzam, tad, protams, mēs sagaidām, ka mūsu uzņēmumi investēs, bet te ir arī ļoti daudz, ko valsts, no valsts puses var darīt, lai gudrāk atbalstītu šo politiku. Piemēram, ko darīt? Jā, nu viena lieta, ko mēs redzam, kas ir viena problēma, tad tie atbalsta pasākumi tiek plānoti, tad tiek noteikti nesaistīti tie sasniedzamie rādītāji, rezultīvie rādītāji. Piemēram, pamatā visām tām programmām rādītājs ir atbalstīt uzņēmumu skaits. Bet nav nekāda sasaistes ar to, vai šis skaits pēc tam sekmēs to produktivitāti un konkurētspējas pieaugumu. Un tad mēs sadarbībā ar RTO ekspertiem vērtējām jau atsevišķu programmu līmenī un redzējām, ka ir dažas programmas, kur tiešām šis efekts ir. Tātad uzņēmumi, kur saņēmuši atbalstu, tiešām ir audzējuši gan produktivitāti, gan konkurētspēju. Bet ir tādas programmas, kur faktiski šis rezultāts nav ticis sasniegts. Tad uzņēmumiem ir pieaugusi rentabilitāte un citi rādītāji, kas liecinātu par to, ka produktivitāte konkurētspēja būtu viņiem uzlabojusies. Līdz ar to var secināt, ka šīs atbalsta programmas nav bijušas efektīvas un attiecīgi šī nauda ir apgūta, bet ekonomikai šis ieguvums tāds, kāds bija sagaidāms, nav sasniegts. Jūs minējāt arī sākumā, ka mēs atpaliekam no kaimiņu valstīm un arī citām valstīm kopumā, vai saturiski šo atbalstu politiku var salīdzināt starp valstīm, vai tur ir tāda vienāda kritērija, vienāda sistēma? Salīdzināt var, mēs tieši to arī darījām, salīdzinājām ar līdzīgām valstīm, īpaši mūsu reģionā. Un principā tās programmas mēs izmantojam līdzīgas kā citur, tas programma klāsts pat ir plašāks, un varbūt pat tā ir viena no problēmām, ja mēs skatāmies, piemēram, tādu Poliju, viņiem šis te ir līdzīgas programmas, bet tas skaits ir mazāks. Tātad viņi mērķtiecīgāk un fokusētāk investē noteiktās programmās. Un Polija, arī Lielbritānija, kur mēs analizējām, principā viņi vispirms definē problēmu, kur ir risinām, tad ļoti mērķtiecīgi virs šīs investīcijas tās problēmas risināšanai. Mums ir tāds atvērtāk pieeja, daudz dažādas programmas, iespējas, jebkuram pieteikties. Bet nu, tas rezultējās arī tajā, ka dažas programmas ir efektīvas, dažas nav efektīvas. Un tad jāskatās, vai mēs varam arī tādu mērķētāku pieeju vispirms identificēt, kur tad ir tie kritiskie punkti, kur mums vairāk šīs investīcijas inovācijās ir vajadzīgas. Un tad ar to ierobežoto finansējumu apjomu tieši tēmēt tur, kur tas lielākais efekts ir sagaidāms. Es saprotu, ka atbildīgās Latvijā par to būtu ekonomikas ministrija un izglītības un zinātnes ministrija. Jā, ekonomikas ministrija, izglītības zinātnes ministrija, arī LIA, Latvijas investīcija attīstības aģentūra, bet nu, tas ir saistīts ar ekonomikas ministriju. Jā, vai šīs ministrijas, teiksim, cenšas identificēt šīs problēmas, kādēļ atpaliekam, vai viņām arī sadarbība ir ārkārtīgi, nu, teiksim, tuva, kā izskatās? Problēmas tiek identificētas, mēs redzam informatīvos ziņojumus, koncepcijas, bet dažkārt ir tā, ka tās problēmas atkārtojas no gadu uz gadu, un faktiski mēs neredzam, kad tik piedāvāt risinājumu. Piemēram, viena no problēmām, kas regulāri tiek identificēta, ir tas, ka ir problēmas piesaistīt finansējumu,
piesaistīt aizdevumus šādiem projektiem, jo, nu, protams, ir Eiropas fondi, ir publiskais finansējums, bet tas, kur mēs arī atpaliekam būtiski, ir privātais finansējums. Un faktiski mēs neredzam, ka šai problēmai tiktu meklēts kāds risinājums, lai šis finansējums būtu vairāk pieejams. Protams, izmantojam altumu līdzekļus, bet atkal tur nav īsti redzama šī sasaiste. Tur tā kā visiem ir pieejams tas finansējums, bet vai tas ir tieši tēmēts uz inovācijām un konkurētspēju, to mēs šajā revīzijā neatradām. Tad tas iespējams sasaucās arī ar to, cik ļoti paši uzņēmēji ir gatavi, paši uzņēmumi ir gatavi vispār ieguldīt inovācijas. Jā, nu tas mērķis mums ir, kad mēs attīstam ieguldam pētniecībā un attīstībā no 1,5% no IKP, tas viens no tiem rādītājiem, un tur mēs esam stāvējuši arī uz vietas, tad tas rādītājs ir apmēram 0,7 no IKP un neattīstamies. Un protams, kad mēs varam ieguldīt publisko finansējumu, bet tas ir ierobežots, un lai panāktu tādu būtisku izrāvienu, vajadzīgs arī privātais finansējums, bet lai to privātā finansējumu piesaistītu, tad uzņēmumam ir grūtības. Un ir jāmeklē veidi, kā tas notiek. Vēl viena problēma, ko mēs identificējām, par ko ir svarīgi runāt, ir tas, ka ir jānodrošina nepārtrauktība šim finansējumam, jo inovācijām ir tāds cikls, sākot no pētniecības, beidzot līdz produktu ieviešanas dzīvē, un tas prasa gadus. Un vienā brīdī viņš šo finansējumu saņem, bet ja tas finansējums pārtrūkst kaut kādā brīdī, tad faktiski arī apstājās šis inovācijas process un faktiski apstājās šī produktu ieviešanas dzīvē un tā atdeva nesako. Un šeit arī mēs aicinām tā kā rūpēties par to, lai tas pārtraukums neveidotos, un viena no problēmām, kas arī ir bijusi, un šogad diezgan skaļi izskanējas, kad bieži vien kavējās, teiksim, ministra kabineta noteikuma izstrāde par šo fondu apguvi, un tas arī kavē to, ka finansējuma pieejamību un attiecīgi šo produktu izstrādu novešanu līdz tirgumu. Vai ir pamats domāt, ka šajā plānošanas periodā paredzētā summa, ko minējāt 720 miljonu eiro, nu, tiks izmantot efektīvāk, arī jūs minētās revīzijā minētās problēmas tiks tiešām identificētas un risinātas? Mēs ļoti ceram, ka tādā ziņā revīzijas laikā mēs jau redzējām, ka ekonomikas ministrija ir pielāgojusi savu rīcību, savu darbību atsevišķās jomās. Mēs jau sagaidām ieteikumu ieviešanu, piemēram, ar šiem te mērķu rādītājiem, lai tomēr tā atbalsta programmas tiks sasaistītas ar produktivitātes un konkurētspējas mērķiem. To mēs šobrīd vēl neredzējām, bet kādā ziņā sadarbība ekonomikas ministrija mēs redzam, ka tas tiks pilnveidots. Jā, starp citu varam pateikt, ka 29. novembrī organizēta diskusija, kā uzlabot uzņēmējdarbības inovāciju atbalstu politiku. Tam arī noteikti varēs sakot līdzi. Vēl starp citu mēs nu pat ziņās vēstījām, ka izglītības ministra Anda Čakša ir lūgusi finanšu ministru un arī valsts kontroli izvērtēt algu dotāciju sadalījumu pašvaldībās, kur tas nav nodrošināts adekvāti. Kā raugās valsts kontrolu šo un kad, teiksim, valsts kontrola šo būs izvērtējusi? Jā, šo informāciju mēs saņēmām vakar, tā kā mēs šobrīd skatāmies, kas tur varētu būt par problēmu. Ir tā, ka šķietami, kā izskatās, kas varētu būt. Par ātri pateikt, bet šobrīd mums ir atvērta revīzija saistībā tieši ar pedagogu iesaisti, pedagogu motivāciju, tā skaitā atalgojumu jautājumiem. Un tad mēs skatīsimies, vai šajā atvērtajā revīzijā mēs arī varam apskatīt šādus jautājumus, kurš šobrīd ir uzdevums izglītības zinātnes ministrijai, kādā ziņā mēs noteikti kontaktēsimies ar ministriju, mēģināsim izprast šī jautājuma būtību. Un tad redzēsim, kā mēs varam līdzēt. Kādas vēl revīzijas aktuālas valsts kontrolē? Pat labam. Revīzijas ir daudz, pastāvīgas, kādā ziņā nesen noslēdzām nozīmīgu revīziju onkoloģijas jomā. Šobrīd mums ir atvērts revīzijas iekšlietu iepirkumu jomā, kas ir svarīga joma, tā kā revīzijas noteikti nepārtraukti.